Es domāju, ka koalīcijai ir jāvienojas par vienu kandidātu, jo citādāk veidojās de facto koalīcija, kurā ir viens koalīcijas partneris, un arī, kas sabloķējās ar tādiem politiskiem spēkiem, kas, manuprāt, nav Latvijas interesēs. Vēl trešdienā pusdienlaiku valsts prezidents Egils Levits vismaz publiski izrādīja cerību, ka koalīcija varētu vienoties par viņa pārvēlēšanu. Viņam blakus stāvošais premjeras Krišjānis Kariņš solīja, ka darīs visu iespējamo, lai sarunās ar koalīcijas partneriem to panāktu. Tomēr premjeras vēl nebija pagavis nokļūt līdz jaunās vienotības frakcijas sēdē, kad jau bija skaidrs, ka ir par vēlu. Apvienotā saraksta frakcija jau bija iesniegusi Saeimas kanclerijā Ulda Pīlēna kandidatūru. Un nu premjera partijai bija jādomā, kā rīkoties tālāk. Es šobrīd neko izslēgt nevaru. Es domāju, ka turpmākās dienas būs gana interesantas. Redzēsim, kā tas viss vainagosies. Skaidrs viens, valstī būs prezidents. Lēmumu virzīt Levita kandidatūru bija pieņēmusi Nacionālās apvienības dome. Un partija bija arī saņēmusi Mutisku prezidenta apliecinājumu, ka viņš ir gatavs startēt vēlēšanās. Tomēr atbildēt, ka fiziski tiks iesniegta Levita kandidatūra, cik daudz un no kurām partijām būs parakstītāji, nacionāli pārstāvi de facto trešdien nevarēja. Tas esot vien tehnisks jautājums, apgalvoja Nacionālās apvienības frakcijas deputāti. Pāris stundu vēlāk gan nāca Levita publiskais paziņojums par lēmumu 31. Maija valsts prezidenta vēlēšanās nepiedalīties. Viņš arī publiski aicināja paziņojumā vārdā nenosauktu otru koalīcijas partneru atbalstīto kandidātu rīkoties tāpat. Proti atsaukt savu kandidatūru, lai par prezidenta ievēlēšanu nelemtu, citējot Levitu, prokremliskas un ar oligarhiem saistītas aprindas. Uldis Pīlēns jau paziņoja, ka neredz pamatu savas kandidatūras atsaukšanai. Arī sarunā de facto viņš norēdīja bažas par to, ka viņa iespējamā ievēlēšana ar opozīcijas balsīm radītu kādus riskus. Un pauda gatavība tikties ar ikvienu no 100 deputātiem, kas paudīs tādu vēlmi. Tostarp arī ar vienīgo ārpus frakciju deputāti Gloriju Grefcovu. Es domāju, ka mums vajadzētu aiziet prom no tādas sīkmanīgas skatīšanās uz lietām. Manuprāt, šobrīd Latvija ir tik ļoti nozīmīgā izvēle jeb krustceļa posmā, ka mums jāizvēlās dažādas politikas, ko piedāvās prezidenta amata kandidāti. Un labākā no tām politikām, ko piedāvās tuvākajās dienās vēl pieteiktie deputāti kandidāti, būs tie, manuprāt, kas arī vinnēs. Nu, šī gadījumā, ja mans piedāvājums būs gana labs, saprotams, tad par to ir jārunā. Levita paziņojums par vismaz pagaidu izstāšanos no cīņas par prezidenta amatu nekādi neietekmēja progresīvo lēmumu virzīt savu kandidātu. De facto zināms, ka šodien notika mēģinājumi panākt, lai progresīvo izraudzītāja Elīna Pinto nebūtu tikai vienas partijas kandidāte, taču tas neizdevās. Visticamāk, būtisku lomu te nospēlēja viņas salīdzinoši mazā atpazīstamība ārpus diasporas un NVO aktīvistu loka. Lai gan formāli Pinto izredzes tik tālāk par pirmajām valsts prezidenta vēlēšanu kārtām nav lielas, nav izslēgts, ka progresīvi atpazīstamību, ko viņi iegūst tuvākajās nedēļās, varētu izmantot nākotnē, piemēram, pēc gada gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās. Šobrīd gan Pinto kā savu priekšrocību pār citiem kandidātiem uzsver savu bezpartijiskumu un neatkarību. Pinto, kuras algotais darbs, dzīves biedrs un bērnu skolas gaitas šobrīd saistītas ar Luksemburgu, Levita prezidentūras sākumā bija viņa padomniece modernas valsts un ilgtspējas jautājumos. Sadarbība gan neturpinājās ilgi. Valsts prezidents Egils Levits mani aicināja savā komandā, uzticot man atbildību par ilgtspējīgas un mūsdienīgas valsts jautājumiem. Uzsākot darbu, ar laiku redzēju, ka šīs nav tik augstas prioritātes jomas valsts prezidenta Levita redzējumā. Sākoties arī Covid periodam, gaidot ierasties manu trešo bērniņu, es nolēmu, ka šo darbu nevarēšu turpināt un veikt jēgpilnas praktiskas pārmaiņas šajās jomās. Līdz ar to šo matu atstāju. Traujāk, nedaudz vairāk nekā dienas laikā, oficiālo lēmumu par savu kandidāta virzīšanu pieņēma jaunā vienotība. Edgars Rinkevičs, kurš pirms 12 gadiem Rīgas pilī atstāja kā Valda Zatlere prezidenta kanclējas vadītājs, nu ir apņēmības pilns pilī atgriezties. Ar drošības un ārlietu nozari ilgus gadus saistītais politiķis un bijušais ierēdnis savulaik ir saņēmis politisku oponentu kritiku, ka izveidojas iekrājumus visu mūžu strādājot valsts darbā, nezinot, kā ir strādāt uzņēmējdarbībā vai vispār privātajā sektorā. Turklāt tagad Pīlēns pozicionējas kā prezidents, kas panāk šo ekonomikas izrāvienu. Tāpēc savas balstis viņam solā arī Latvija pirmajā vietā līderis Ainārs Šlesers. Tomēr Rinkevičs uzsver, ka citi prezidenti jau ir pārliecinājušies. Valsts galvas iespējas praktiski ietekmēt tautsaimniecības procesus esot minimālas. Jā, man ir arī idejas, kādā veidā
mēs varam veicināt Latvijas konkurētspēju, bet tas atkal lielā mērā primāri nāk tomēr caur šo te ārējo ekonomisko diplomātiju. Un tad, protams, varbūt situācijas darbs ar padomniekiem, darbs ar, teiksim, varbūt kaut kādu uzņēmēju kopumu, ideju popularizēšanu, bet galā lēmumu beigu beigās tā vai citādi pieņem kabinets un saimi, un to ir jārēķinās. Būsim realisti. Ir kaut kas ļoti labs paņemams no uzņēmēja darbības valsts pārvaldē, bet sabiedrību un valsts pārvalde funkcionē pēc drusku citiem likumiem un pilnībā attiecināt uzņēmēja darbības likumus vienkārši nav iespējams. Par savu pieredzi, programām un priekšrocībām kandidāti tuvākajās nedēļās diskutēs un debatēs dažādos formātos. Tomēr galu galā valsts augstākā amata likteni izšķirs vienkārši aritmētika parlamentā. Tas, kurš pirmais spēs savākt 51 balsi. Pinto šobrīd var rēķināties ar 10 balsīm. Savukārt katram no abiem kungiem līdzievēlēšanai šobrīd pietrūkst vismaz 25 balsu. Teorētiski tās meklējamas partijās, kas savus kandidātus nevirza vai vēl nav apsolījušas to darīt. Rinkeviču gadījumā pašsaprotamie pirmie sarunbiedri būtu koalīcijas partneri no Nacionālās apvienības. Tomēr vismaz sākotnēji frakcijas vadītāja vietnieks Jurģis Kotiņš uz šo kandidatūru raugās skeptiski. Jaunā vienotībā ir ministra prezidenta amats. Es uzskatu, ka politiskajiem līdzsvaram mums ir drīzāk jāmeklē personība, kura nav nevienas politiskās partijas aktīvs biedrs un neieņem amatus šobrīd tajā. Tas ir skaidri redzams, ka Egils Levits ir tāda personība. Tad man ir tiešām iekšēji neizpratnē par to, kāpēc mēs nevarējām vienoties visi kopīgi koalīcijā viņu atbalstīt. Nav izslēgts, ka Pinto izkrišanas gadījumā Rinkeviču vēlākās vēlēšanu kārtās varētu atbalstīt progresīvie. Politikas kuloros gan versijas gan par šīs, gan citas opozīcijas partijas un Zaļo un Zemnieku savienības iespējamu tuvināšanos koalīcijai jaunās vienotības kandidāta atbalstīšanas gadījumā. Uzreiz pēc vēlēšanām, kā lielākais šķērslis sadarbībai ar ZZS, tika minēts tās premjeramata kandidāts. ASV sankcijām pakļautais un pirmajā instancē par vainīgu dažādos amata noziegumos sadzītais Ventspils pilsētas domnieks Aivars Lembergs. Apelācijas instances spriedums lietā varētu būt gaidāms septembrī. Tāpēc pagaidām nav skaidrs, vai un kā tas varētu ietekmēt politisku ainu. Tomēr der atcerieties, ka Pīlēna veidotais apvienotais saraksts pirms gada sašķēla veco ZZS. No tās atdalījās Zaļā partija un sadarbību pārtrauc arī Liepājas partija. Savukārt ar vienotību ZZS vēsturiski ir sastrādājušies diezgan bieži. Oficiāli gan ZZS apgalvo, ka izredzes saņemt frakcijas 16 balsis visiem trim kandidātiem šobrīd esot līdzīgas. Mēs strādāsim to, lai būtu 16 deputātu atbalsts kandidātam. Es domāju, ka visiem ir skaidrs saprotams tas, ka Zaļo Zemnieku savienība diezgan ļoti var izšķirt šo te procesu un mūsu tieši 16 balsts, nevis viena vai divas, bet tieši 16 balsts svarīgi šajā procesā. Un mēs iesim kā komanda tālāk šajā vēlēšanu ciklā. Tikmēr no stabilitātei līdera Aleksēja Rosļikova sarunā de facto paustā noprotams, ka 10 šīs frakcijas balsis varētu aiziet pret visiem kandidātiem, ja neviens nebūs gatavs dot kādu partijai svarīgu solījumu. Pirmkārt jau tas attiecoties uz Pīlēnu, kura pārstāvētais apvienotais saraksts šobrīd vada iekšlietu ministriju. Pirmais un pati svarīgākais – atcelt cilvēku potenciālu deportāciju, kas var notikt 2. septembrī. Tas mums ir bijis mēnesi atpakaļ, tas mums ir joprojām aktuāli. Ja? Ja mēs varam panākt, ka mēs kā Eiropiskā valsts, demokratiskā valsts varam nodrošināt šiem cilvēkiem palikšanu Latvijā, ņemot vērā, ka tas ir bijuši mūsu Latvijas piedrīgie, ja? Tad nu, lai viņi arī paliek. Ja prezidenta kandidāts un viņa partija pasaka, ka tas nav viņiem pieņēmams, tad ka rezultāta mums arī turpmākā saruna ir nu, absolūti bezjēdzīga. Rosļikovs apgalvo, ka apzinās. Iekļūšana valdībā stabilitātei nav reāla. Tāpēc citu veidu, kā iegūt frakcijas balsis, prezidenta amata kandidātiem neesot. Savukārt citas opozīcijā esošās partijas par atbalstu kādam no potenciālajiem valsts galvām visticamāk, cer uz savas politiskās ietekmes palielināšanos.